just 7 seconds. Vamos para as pernas direito e a média. Šeit gan. Te jau Vjaters gatavs arī cīnīties. Aizstāvēt arī savu vārtsargu. Nu, mums būs kautiņš. Izskatās, tiesneši arī atļauj kautiņš šajā situācijā. Aizstāvēt savu vārtsargu. Neredz pagaidām, kurš to prizmas hokejistiem tas ir. Vjaters aizstāv savu vārtsargu. Un šajā duelī arī attiecīgu uzvaru. Uzvaru Vjaters arī pastīsimies. Kultās tev no ekrānos, kurš arī no spēlētēm tas ir. Kurš mums ir? Pagaidām neredz. 56.